Uzņēmuma kopumā ir atbildīgi. Viņi saprot, ka darbinieki ir viņa vērtība tajā pašā laikā. Veids, kā tas tiek organizēts, kā tiek organizētas attiecības darbiniekiem, bieži neatbilst varbūt pasaules līmeņa uzņēmumu sniegumam. Komunikācija ir runāšana, kaut kāds saziņa, bet tas pats par sevi neveido attiecību, tas neveido darbinieku lojalitāti. Iekšējā komunikācija ir atrauta no pārējiem vadības procesiem, ka tas ir atstāts vismai personāla daļas vai komunikācijas daļas ziņā neiesaistīt darbinieki. Amerikas ekonomikai nodara 300 miljārdus dolāru zaudējumus katru gadu. Un mēs pārreizinājām to pašu ciparu uz Latvijas mērogiem. Sanāk, ka aptuveni tie ir 250 miljoni latu gadā. Lielās organizācijās, kāda ir arī Swedbank, ir ļoti svarīgs jautājums priekšējo komunikāciju. Visā grupā strādā tūk pie 20 tūkstošiem cilvēku, 14 valstīs, tad jautājums ir, kā šī kopiena, kas ir jau tāda vidē izmēra pilsēta, kā viņi savu starpā sazinās. No viens puses ir liels vilinājums pārkomunicēties katram projektam, visieši, ja viņi ir tā tiešām aizrautīgi, ir liela vēlme ziņot, stāstīt par sevi, informēt, likt iekšējos kanālos, iet uz sapulcēm, sūtīt e-pastus. Vienā brīdī, kas pārējošās, mēs zinām par spēmu, jo tas, ko es arī iekšēji redzu, ka cilvēki ļoti bieži var sarežot ar moderniem tehniskajiem līdzekļiem ļoti daudz informācijas. Visefektīvākais līdz šim instruments uzrunāt savus kolēģus un cilvēkus ir tiešais vadītājs, tiešais kontakts, tiešās sapulces, kas ir apmēram pēc dažādiem mūsu vērtējumiem, varētu būt apmēram 60-70% no efektīvas komunikācijas. Tas ir tas, ko cilvēks, kurš šī informācija kaskadēja saņem attiecīgajā vietā, attiecīgajā laikā, tad nodod tieši tiem cilvēkiem, kuriem šī informācija ir nepieciešama. Un vēl ir ļoti svarīgi, lai šī kaskāde darbotos arī tikai uz augšu. Ne tikai no augšas leja, bet arī no lejas uz augšu. Citādāk tā pārvēršās tikai par tādu pavēļu došanu. Iekšējā komunikācija, manuprāt, ir ļoti svarīga viena iemesla dēļ. Ja tu esi viens, tad nav svarīgi, kā tu ar sevi sarunājies. Ja jūs esat divi, jau tas kļūt nozīmīgi. Ja tu gribi sasniegt kādu rezultātu, tad tu vienmēr domā, kā to izdarīt. Tad iekšējā komunikācija ir tīrais rezultāts. Kā izdarīt maksimāli kvalitatīvu un kā izdarīt ar maksimāli pievienoto vērtību. Es vienmēr skatos, lai es būtu atšķirīgs no tā, kas notiek apkārt, atšķirīgs no tā, kas notiek tev ikdienā, atšķirīgs no tā, ko tu esi pieredzis, jo ja es būšu atšķirīgs, tad tu to pamanīsi un pievērsīsi tam uzmanību. Un tad caur šo atvērto kanālu es tev varu iedot jebkuru informāciju. Iekšēji, jebkurā uzņēmumā, ir svarīgi uz to motivēt arī pārējos. Un ja cilvēki viens otram šādas impulsus dos pa labi, pa kreisi, tad ticiet man, tas būs interesanti un tas būs atraktīvi. Protams, vadībai ir uzdevums, kā šai iespējai ielikt maksimāli daudz vērtīgas informācijas. Internal communication is a vital aspect of communication, particularly in a big organization which may be spread across different sites, maybe across different parts of the world. The more complex business becomes, the more important it is to have effective internal communication and how it could be recognized that they're doing a good job. Because one of the important things with internal communication is to recognize the work of individuals within an organization. Iekšējā komunikācija ir saistīta ar savstarpēju cieņu. Iekšējai komunikācijai izmanto dažādus kanālus. Tiešais vadītājs ir efektīvākais komunikācijas instruments. Ir svarīgi nodrošināt augšupejošo komunikāciju. Katra darbinieka veikumu vislabāk atklāja iekšējā komunikācija. Iekšējā komunikācija ir svarīgākā uzņēmuma komunikācijas sastāvdaļa.